Ja tavs draugs ir dzimis 1., 10., 19. vai 28. datumā, viņš ir tas, kas vienmēr visu zina, kas zina, ko un kā ir jādara. Tikai reizēm aizmirst, ka ne visi grib to darīt, kā ir jādara. Bet tu pilnībā uz viņu vari paļauties, viņš ir ļoti izpalīdzīgs. Tie, kas ir savējie, ko viņš uzskata par savējiem, viņš tiešām par viņiem rūpējās. Bet, ja tavs draugs ir dzimis 2., 11., 20. vai 29. datumā, tu draugos esi ieguvis emocionāli jūtīgu, saprotošu, ļoti atbalstošu cilvēku, kas ir dabisks psihologs, kurš bez vārdiem saprot, kad vajag tevi uzklausīt, kurš painteresēsies, kā tu jūties, un kamēr tu viņam nepateiksi, kā tu jūties, neapstāsies, un centīsies darīt visu, lai tu pasmaidītu un emocionāli sajustos ļoti labi. Savukārt, ja tev ir draugs, kas ir dzimis 3., 12., 21. vai 30. datumā, kā teikt, māte Gogle. Pie viņa var iet un uzdot visus sev interesējošos jautājumus, saņemt atbildes, un šie draugi arī vienmēr parūpēsies, teiksim, ja ceļojumā paņemtas līdzi. Tur zāles, otrs zeķu pāris, šallīte, ja ir augsts, tā, lai ir fiziski komfortabli.